Labdien, labdien! Šajā video parādīšu, kā atvērt MetaMask maciņu, kā nopirkt Daitex tokenus, kā viņus atrast. Ja? Tā kā ar visu pēc kārtas. Tad rakstam, šajā gadījumā es esmu izvēlējies Chrome brauzeri, ja? Un es rakstu iekšā metamask.io, ja? Un pielikšu. Atvēršu jaunu MetaMask maciņu. Ja? Tas ir MetaMask.io, download for Chrome. Viņi var arī downloadot priekš citiem browseriem. Ja? Attiecīgi šajā gadījumā tas ir Chrome. Tāpatās šo maciņu var uzlikt arī uz dažādiem telefoniem. Ja? Tad viņi ir vēlams šo MetaMask lejuplādēt no App Store vai Play Market, ja? Tādā veidā. Nu, lūk, bet šajā gadījumā es parādīšu, kāds izstāsts priekš Chroma un kādā veidā tad ar to visu darīt. Tad lejuplādējam šo paplašinājumu, un viņš arī lēnām atvērsies. Un tūlīt tās tiksim tālāk. Ja? Ļoti svarīgi ir, lai jūsu māciņu paroles neviens neatrod. Tad šajā vietā viņš saka create new wallet vai arī import existing. Ja? Tad es taisīšu jaunu maciņu. Ja? Šeit ir dažādas pamācības, drošības. Ja? Tad piekrītam. Un izveidojam paroli no minimums 8 simboliem. Ja? Tad šo paroli jums vajadzēs ik reizi, kad jūs ieiesiet maciņā iekšā. Un lai varētu viņu atvērt. Ja? Nu, šeit piekrītam noteikumiem un atveram maciņu. Ja? Tālāk šeit apakšā ir minūte 35 sekundes tāds drošības pamācošs video, un es viņu izlaidīšu, jāspiež uz Secure My Wallet. Un šeit apakšā ir pats svarīgākais. Zem šī melnā lauciņa ir 12 vārdu slepenā frāze, ja? Un tas ir ļoti svarīgi. Šos vārdus nevienam nerādiet, šos vārdus vēlams ir nefotografēt un nesūtīt e-pastā, WhatsAppā, Telegramā un citur. Ja? Vislabāk viņus ir pierakstīt, nu, teiksim tā, ar glītu rokrakstu, lai pēc tam var izlasīt, ja? Un noglabāt kaut kur seifā. Jo, ja gadījumā jums vajag nomainīt ierīci, vai jums, piemēram, telefons vai dators ir saplīsis, un jums jātiek klāt pie savu maciņa jaunā ierīcē, tad jums viennozīmīgi šos vajadzēs. Ja? Tad parādīt apkalpošanās vārdus. Ja? Es šeit, protams, ka rādu, jo šajā maciņā es nekādu naudu arī neturēšu, ja viņi izdzēsīšu ārā. Un šajā brīdī svarīgi pierakstīt visus šos 12 vārdus. Ja? Tātad pūzlē, poem, es pat nevaru izlasīt tilti, ja? Volume, waste un tā tālāk. Ja? Tad 12 vārdi vienmēr angļu valodā, ja? Kuri būs vajadzīgi, ja jūs gribēsiet savu maciņu atjaunot. Nevienam nerādiet, ja gadījumā kāds viņus atrod, tad, protams, kad viņš tiek klāt jūsu maciņām. Ja? Spiežam tālāk, ja manā gadījumā viņš paprasa no jauna ievadīt 3., 4. un 8. vārdu, ja? Bet, teiksim, tādā gadījumā, ja būs vajadzīgs maciņu atjaunot, tad viņš prasīs, protams, ka visus 12 un precīzās secībā. Ja? Tātad te es ievadīju tiltu, volumu un ja, tad jūra. Nu, lūk, un, ja visi pareizi ievadīts, tad viņš spiež, liekas, šādu parādu zilā krāsā, apstiprināt. Te visādas reklāmas izlaiž ārā un tā tālāk. Ja? Tātad ir izveidojies maciņš. Šeit augšā ir maciņa adrese, kuru var nokopēt, ja, nokopēt un aizsūtīt, nezinu, Telegramā, WhatsAppā, vai kur, ja, un tādā veidā. Lai kāds cits varētu atskaitīt jums naudiņu, ja, teiksim, jebkādās tur, vai gandrīz jebkādās kriptovalūtās. Mums ir svarīgi maciņam pievienot saucamo poligonu tīklu, ja, tad, nu, pēc noklusējuma MetaMask maciņam tiek atvērts tāds saucamais Ethereum tīkls, ja, un šeit uzspiežot uz viņa ir iespēja pievienot tīklu, tātad mēs izvēlamies Polygon Mainnet, add, spiežam, ja, un pārslēdzamies uz Polygon Mainnet. Esam pārslēgušies uz Polygon tīklu, un mums šeit ir rāda, ka mums ir atlikumā 0 matika monētas. Kāpēc matika monētas? Tāpēc, kad šīs monētas būs vajadzīgas kaut nedaudz, lai jūs vienmēr varētu veikt jebkādas darbības, tā skaitā Daitex tokens, pārdot, ja, teiksim, saņemt viņus un mainīt, ja, tas būs vajadzīgs komisijām. Kādā veidā šo matika monētu šeit dabūt iekšā? Nu, vislabāk ir atskaitīt no kāda cita maciņa vai no kādas biržas. Nu, var arī nopirkt teorētiski bankas karti, ja, bet, nu, parasti jau palūdz kādam, lai atskaita. Vai arī, ja jums, nu,
Nu, jā, ir cits mācīšanās no cita, bet, nu, protams, ka tiem cilvēkiem, kas veido pirmo reizi un kriptovalūtās vēl nav, protams, ka būs jānopērk vai nu biržā un jāatsūta, vai nu jāsarunā, kā kāds atsūta. Parādīšu, kā to izdarīt. Jā, teiksim, tas nokopēju šeit adresīti, jā, aizēju uz citu MetaMask māku, jā, viņas var uztaisīt cik vien uziet. Un no šī maciņa sūtīt, ielīmēs šeit to adresi. Jā, tātad tur bija beigās 82882. Jā, sākums bija 0x0. Jā, teiksim, svarīgi ir šitos te sākums un beigas apstīties. Jā, un aizsūtu vienu matiku, kas šodien maksā $1,09. Jā, uz šo maciņu. Un ar šādu naudu jau ikvienam no jums pietiks ilgam laikam komisijām, jo Polygon tīklā komisijas ir ļoti, ļoti lētas. Ja, teiksim, tad pastīsimies, viņiem vajadzētu tūlīt šeit iekrist. Jā, tātad pārskaitījumi patiesībā notiek ļoti ātri. Un, nu jā, ir atnācis, saucamais, viens matiks. Ja. Tālāk, lai jūs varētu darboties ar Daitex tokeniem un redzēt savu ienākumu, ko jums viņš nesīs arī tad, kad nāks no Matchful un no citiem Daitex ekosistēmas produktiem ienākums. Jā, ērtības labad mēs šeit importēsim maciņā dažādus tokenus, ja, lai jūs varētu viņus ērti redzēt. Ja. Kā to izdarīt? Ja, mums ir vajadzīgs šo tokenu adreses, es ērtības tagad atkal paņemšu no cita maciņa. Ja, teiksim, viņus, protams, uz kontrakta adreses var atrast gan mājaslapā, gan dažādās citās vietās. Ja? Un vienkārši šeit pielikšu klāt. Ja? Tātad ieliekam Daitex tokenu. Ja? Pagaidām šajā maciņā loģiski, ka viņi neviena nav, ir nulīte, ja? Teiksim, bet parādīšu citā makā, kā viņas arī dabūt. Ja? Tātad mums vajadzēs arī USDT, tātad dolārus, ja? Teiksim, tas ir kā lai saka, pilnīgi stabila dolāram pielīdzināt kriptovalūtu, ja, teiksim, uz kuru tad arī jūs varēsiet mainīt tokenus, ja, un lietot šo valūtu, nu, kā vien vēlēsieties, piemēram, pārskaitīt uz bankas karti un norēķināties veikalā vai vēl kaut kā savādāk. Un mūsu gadījumā, runājot par Daitex tokenu, ir ļoti svarīgi vēl pielikt vēl vienu tokenu, viņš saucās UNIV2, ja Daitex tokena likviditātes tokens. Tas ir tas tokens, kurā ik viens no jums, kurš iegādājas vai nu Matchful kapitāla daļas, vai nu Daitex tokenu kādā no raundiem, ja, privatā un publikā, ja, teiksim, saņem savu ienākumu. Ja, un arī visi tie cilvēki, kas tur savos maciņos katru pirmdienu saņem ienākumu šādos tokenos. Ja. Nu, lūk, šādā veidā mēs sagatavojam maciņu, lai viņš būtu derīgs priekš tieši Daitexiem. Ja. Bet, protams, ka maciņā var veikt dažādas citas operācijas ar ļoti daudz dažādiem tokeniem un tā tālāk. Ja. Nu, lūk, tā ir viena sadaļa. Otra sadaļa es parādīšu, kādā veidā atrast savus Daitex tokenus, pārēšu uz citu MetaMask maciņu. Un šajā maciņā, ja, teiksim, tad ir šie Daitex tokeni saņemti ja, no cita raunda, ja, teiksim, tur, un ir jau kaut kāds ienākums nācis likviditātes tokenos, tagad arī visu šo procesiņu parādīšu jums. Ja, tad, lai saņemtu tos Daitex tokenus, kuri jums ir ieskaitīti kā bonus par kapitāla daļiegādi Matchfulam, ja, tad mēs ejam uz platformu UNCX.network, ja, un šeit pieslēdzamies klāt ar maciņu GoToApp, ja, teiksim, un pieslēdzamies Connect, ja, teiksim, Connect ar MetaMask maciņu, piekonektējamies, ja, un šeit, kur ir šī profila, tā kā, droši vien tur var kaut bildīt avataru uzlikt, ja, teiksim, uzspiežam, šeit ir token locks. Token locks, jā, mums Daitex tokens ir Polygon networkā, tad šeit Ethereum tīklu nomainām uz Polygon tīklu, un man parādīsies tūltās, ja, kad ir viens tokens, kas ir nolakots Daitex, tad es spiežu šeit virsū. Ja, šajā maciņā ir pirkts kaut kādā private raundos. Ja. Nu, lūk, šeit ir 3 it kā no 5, ja, bet te ir laikam nav izskaitījies ārā kaut kādi 0, ir palikuši. Ja. Un ikvienam no jums, kurš ir tātad vai nu iegādājies tokenus kādā no raundiem, ārpus biržas darījumā, piemēram, vai ir iegādājies kapitāla daļas Matchfulam, ja, parādīsies jūsu daudzums tokenu
šādā veidā, jā, teiksim, nu, tur būs atkarībā no jūsu tā daudzuma, ja, un šeit uz šī teiksim, zaļās tā kā sniegpārsliņas jau var uzspiest, lai atbrīvotos tokenus, kur atbrīvojas katru dienu pa mazai daļai pārskaitīt uz savu maciņu. Nu, tad paskatīsimies, man ir šeit maciņā 7900 tokeni, ja es uzspiežu šeit uz šim kontraktam 108 000, ja kur vēl iekšā, un spiežu withdraw. Ja, šeit uzspiežu maksimums. Ja, man parāda, ka man no šiem 180 000, tas jau kādu laiku atpakaļ ir šeit pirkts, ja, 23 226 tokeni. Ja, un šādā veidā uzspiežu, lai es viņus saņemtu. Ja, man par to būs jāsamaksā neliela komisija. Tieši tāpēc nevajag varbūt tokenus skaitīt ārā no šejienes katru dienu. Ja. Nu, tomēr komisijas ir un viņas ir atkarīgas no tā, cik ir blockchain, bet, nu, redziet, pat mazāk par 1 centu, tad 0,0029 matika, tā kā 0,3 centi, ja. Nu, piekritīsiet, komisija nav liela, jā, teiksim, un jā, uzspiežu apstiprinu to, ka, nu, es samaksāšu šo komisiju, lai veiksim, mani tokeni atnāktu uz maciņu. Jā, tātad šeit aizgāja, šeit samazinājās. Jā, teiksim, nu šeit kļuva vairāk. Bija 9000, nemaldos, vai 7, jau neatceros. Jā, teiksim, tātad ir 31. Jā, tūkstotis, tad šie tokeni ienāca maciņā. Jā. Nu, lūk, kur šos tokenus var pirkt vai pārdot? Jā, tātad ir birža QuickSwap, quickswap.exchange. Jā, tad mēs varam pieslēgties šai decentralizētai biržai. Tur ir mūsu likviditātes pūles ielikts. Jā. Un arī tāpatās pieslēdzamies ar maciņu. Redziet, maciņi var būt dažādi, nav obligāti MetaMask jātaisa. Jūs varat taisīt citu maciņu, jebkuru no šiem. Jā, bet nu, mēs piemērām kā MetaMask, jā, un šeit var redzēt arī maciņu numuru. Jā, pārbaudam, jā, teiksim, esam pieslēgušies EB galā DEB, jā, teiksim, sākās 0xE. Ja, un šādā veidā esam pieslēgušies. Ja. Tātad, lai samainītu Daitex tokenu uz USDT, mēs spiežam swap. Ja, tātad, vai arī otrādi no USDT uz Daitex. Ja, teiksim, nu, es šeit likšu Market V2. Ja, teiksim, un šeit mēs varam ielikt tātad Daitexu. Ja, teiksim, nu, jā, viņi pat atrod. Pirmo reizi jums varbūt arī viņi neatradīs, vajadzēs to pašu kontaktu adresi ielikt. Un, piemēram, uzliekot, nevis piemēram, bet uzliek uz USDT, ja mums ir pārī USDT, un es, piemēram, varu pārdot, nu, teiksim, 50%. Ja? Nu, ja es uzlikšu 50%, ja, teiksim, 15,500, tad man ienāks $41. Nu, es negribu pārdot, es zinu, ka kurs ies augšā, ja? Es to nedarīšu. Jā, nedarīšu šobrīd, drīzāk varbūt nopirkšu, ja, bet tādā veidā jūs to varat izdarīt. Ja. Un tālāk, arī jūs to darīsiet, jums tur būs jāapstiprina, ka jūs dodat tiesības platformai tur izmantot noteikti daudz, un Daitex atkal būs kāds 1 cents jāsamaksā, un tad vēl būs otra funkcija, saucamā swap funkcija. Bet, nu labi, lai piemērs tomēr būtu, tomēr parādīšu, kā to izdarīt, jā, teiksim, lai tomēr, bet nu es tik daudz noteikti netirgošu. Tātad es šeit noņemšu nost, noņemšu nost un, nezinu, nu, 1000 daiteksus, jā, teiksim, 1000 daiteksus, jā, dabūšu 2,71 cents, jā, nu, ok, spiežu swap, nu, man te pat laikam neprasa prūmentu, jau iepriekš tas ir izdarīts varbūt. Un šādā veidā, ja, tad man parādās šeit atkal, nu, par to jāsamaksā mazu komisiju blockchainam, ja, un tūlīt varēs redzēt, kā to izdarīt. Jā, nu, reizēm interneta ātrums ir paši blockchain, kā lai saka, reaģēšanas ātrums nav vienmēr ļoti ātrs, ja, teiksim, tāpēc ir jāpagaida, nu, man internets kā labs, ja, ja, un tūlīt izmetīs ārā, cik tad man par šo jāsamaksā maza komisija, pavisam neliela, un varēs veikt šo maiņu, ja, teiksim, šo maiņu, tātad samainīt, nu, šajā gadījumā 1000 Daitex uz 2,71. Jā, reizēm uzkarās. Nu, ok, izdarīsim tā, ka uztaisīsim no jauna. Jā, teiksim, uztaisīsim no jauna.
Kādreiz viņš tiešām tā izdara. Un kaut kā negrib rēģēt. Nu, lūk, aizgāja 1 cents. Jā, nu, tas ir normāli. Tas blokčēnā tā notiek, ka nevienmēr viss notiek zibenīgi. Tas tā ir. Tas tā mēdz gadīties. Tā kā par to absolūti neuztraucieties. Tad es apstiprināju, tad 1 centa komisija. 1 centa komisija, ja pastīsimies maciņā, ir 31,000, vajadzētu palikt 30, tā laikam jau ok, 30 un 2,90 tur bija kaut kāda centi. Ja? Tad šādā veidā var šos tokenus samainīt. Ja? Otra lieta, kas ir svarīga, tad Daitex tokenu turētāji vienalga, vai jūs viņus saņēmuši nu kā bonusu ar atbloķēšanās periodu, vai jūs viņus esat nopirkuši biržā, jūs esat nopirkuši biržā tokenus, ja? Un jūs katru pirmdienu saņemsiet ienākumu no Matchfo un proporcionāli tam daudzumam, cik jums ir tokeni maciņā, arī no citiem produktiem. Ja? Un šeit ir saucamais pools. Ja? Tad mūsu gadījumā tas ir V2 pools. Ja? Teiksim, un šeit tagad vajadzētu izmest ārā arī, ja? Rekur mans pools. Ja? Teiksim, šajā gadījumā uz šiem Daitex tokeniem, kas ir šajā maciņā, ir atnācis jau līdz šim brīdim neliels ienākums. Mēs gaidām viņu ievērojami lielāku pēc maršrutu palaišanas. Nu, šajā gadījumā 56 centi, ja, un 208, ja, un 208 Daitex tokeni. Ja. Un, lai jūs viņus dabūtu savā maciņā, ja, tad mēs spiežam remove. Ja, teiksim, šeit uzspiežam remove. Ja, teiksim, šeit mēs varam uzlikt OK 100%. Ja, tad apstiprināt. Nu, šajā gadījumā, protams, tā summiņa te nav liela. Jā, bet nu, šīs summas būs krietni lielākas jau tuvākā nākotnē. Un šeit, jā, mēs apstiprinām atkal, viņš prasa tad atkal mazāk par 1 centu, lai apstiprinātu, ka mēs dodam tiesības platformai, nu, tā, lai saka, atskaitīt, jā, vai rīkoties ar mūsu šiem likviditātes tokeniem noteikti daudzumu. Un tūlīt tas aprūvings aizies, un tad būs aiziet. Un tālāk atturās jau iespēja uzspiest remove, un es uzspiežu confirm, ja, un man atnāk maciņā gan USDT, gan Daitex tokens uz pusēm, tātad ekvivalentā summā, gan viena, gan otra sadaļa. Ja, un tādā veidā ik viens no jums vienmēr varēs saņemt nu, kaut vai katru pirmdienu, ja teiksim, kad šis ienākums tiek uzskaitīts uz maciņu, varēs izņemt ārā un var jau tagad izņemt. Nu, atkal, protams, kad ir jāskatās atkarībā no tā, cik jums daudz ir tokeni atlikumā un cik ir ienākusi šis bonus un cik ir bieži šīs komisijas. Jā, bet, nu, kā jūs redzat, komisijas ir ļoti niecīgas. Ja? Nu, katram pašam, protams, jāizvēlās pēc saviem ieskatiem un vajadzībām. Nu, lūk, un arī šoreiz ir mazliet jāpagaida. Jāpagaida, tas ir, kā vēlreiz saku, tā tas notiek. Tas nav nekas traks, ir reizes, kas strādā ātrāk. Tas ļoti lielā mērā atkarīgs no tā, cik noslogots ir blockchains dotajā momentā, cik daudz ir transakcijas tiek veiktas. Jā, teiksim, nu, jā, protams, arī no datora un interneta, bet nu, tas ir normāli. Tas ir normāli, ka reizēm ir mazliet jāpagaida. Jā, arī šādā lielā platformā kā QuickSwap, kur ir viena no lielākām decentralizētajām apmaiņas platformām pasaulē, kripto nozarē, jā, arī šeit ir reizēm druskuļi jāpagaida, jā, lai transakcija notiktu, bet nu, gan jau, ka tur tās būs. Nu, lūk, tādā veidā patiesībā. Tad, kad pierod, tas ir ļoti vienkārši. Jā, tā kā pierod, tas ļoti vienkārši. Protams, ka varbūt ir mazliet pieredumam jāizveidojās, ja, bet, nu, lūk, un tagad viņš, nu, tūltās būs, ja, tūltās būs, ja. Vai iespējams, ka arī kaut kas varbūt, nu, 1 cents, jā, tā kā nepilns cents, 0,062 matiki, jā, teiksim, nu, matiks maksā šobrīd $1 un 9 centus. Jā, uzspiež apstiprināt.
uzspiežu apstiprināt tā teikt, griežās nu, griežās tā, lai saka, nu jā, ka jau palika mazāk, 2,90, tūlīt tās ienāks bišķiņi klāt. Tas būs 3 ar kaut ko 3,47. Jā, lūk, redziet, tādā veidā tiek izņemts ienākums. Tādā veidā jūs saņemat ienākumu, to, ko jūs saņemat kā Daitex tokenu turētāji. Jā, un, kā jau teicu, pēc Mashful palaišanas 19% no apgrozījuma tiks izmaksāti visiem Daitex tokenu turētājiem. Nu, paredz, ka tas būs pietiekami pieklājīgs daudzums. Ja? Nu, lūk, tālāk, tā kā zem šī video aprakstiņā ielikšu arī gan Daitex tokena adresi, gan USDT adresi, gan Daitex likviditātes tokena adresi. Nu, lietojiet, skatieties, apstādiniet, ja kas video, lai varētu, kā lai saka, visu izdarīt pareizi, ja? 1, 2 reizes izdarīsiet, pēc tam jau tas liksies automātiski un ļoti vienkārši. Paldies, ka nostājāties līdz galam, lai visiem izdodas labi, viss izdodas. Paldies, lai jauka diena!